Latvijas Mākslas akadēmijas telpās manāma rosība. Akadēmijas darbinieki un studenti aktīvi nodevušies telpu dekorēšanai, lai jau šovakar uzņemtu viesus un līksmot 83. Mākslas karnevālā. Studentu un pasniedzēju saliedēšana ir nepieciešama ik katru gadu. Tas saliedēja īpaši īstenībā jau studentus. Caur šo pasākumu ir iespējams iepazīties ar ļoti daudziem savējiem studentiem. Vēsturiski karnevāls bija neliels pasākums pedagogiem un studentiem. Viņi sanāca aulā pie kopīga galda, ģērbušies īpaši izraudzītai tēmai piemeklētos stērpos, taču mūsdienās karnevāls uzņem ne tikai akadēmijai piederīgos, bet arī viesus. Patiesībā jau tas ir kļūts par tādu intelektuālo mantojumu. Un nozīmīgi tādējādi, ka studenti ne tikai priecājas, bet īstenībā mācās. Un šis ir, var teikt, tāds mācību process, šis ir tāds trakuma poligons, jo atšķirībā no kaut kādām citām industrijām, kur jābūt ļoti koncentrētam un jāpanāk klienta vēlme, tad te drīzāk var izpausties un visus savus dēmonus izlaist tādā spēlē ārā. Šajās telpās darbojas vairāk nekā 100 akadēmijas studentu, lai veidot šīs dekorācijas. Lai gan šonadēļ arī turpinās lekciju process, akadēmijas dekorēšana tiek izvirzīta kā prioritāte. Vairāku dienu garumā studenti griež, līmē un citādi veido krāšņas dekorācijas. Lai gan rosība manām arī dienā, aktīvākā darbība akadēmijā vērojam naktīs. Šeit tiek veidots milzīgs sastinkājs, kurš tur saules pumbu. Es neesmu līdz galam pārliecināta, kas šeit notiek, bet te būs. Galaktiskais astoņkājs ir tikai viens no elementiem, kas pārsteigs maskotos apmeklētājus. Galvenā ideja man ir norobežot skulptūras, lai cilvēki viņam negāstos virsū un nerastos nekādī bojājumi, kas skulptūram. Un es izdomāju aplikt paletes, viņu saskrovēt kopā un uzlikt virsū zivis, veidot akvāriju savā ziņā. Mums ir tēma sapņi, un tad sapņi mēdz būt ļoti dažādi, gan tādi mulsinoši, baisi un arī ļoti izbaudāmi. Un tad mums ir tāds ar acīm tāds, diezgan tāds, laikam uz šausminošo pusi velk. Zini kā, jāpārsteidz apmeklētāji, jānošokē. Lai gan jau dekorācijas uzbura īpašas sajūtas, karnevāla mērķis ir arī aicināt apmeklētājus izveidot oriģinālus un krāšņus tērpus, pielāgojotos izraudzītai tēmai, šajā reizē Rītausmas Fortūnai. Fortūna, kā mēs zinām no vēstures, ir veiksmes dieviete. Un tad viss, kas šeit notiek, ir par un ap veiksmi. Un Rītausma ir tā doma, ka pēc Covida, tik ilgi Covids nav noticis, tā ir pārdzimšana. Un tad, lūk, šogad akadēmija ir pārvērtusies par kaut ko, kas ir Rītausmā. Es domāju, ka katra tērps ir unikāls un visbiežāk vēsturiski tas ir bijis kaut kas paša radīts. Un šogad arī, tā kā tā ir tā fortūna, tad mēs aicinām visus mūsu apmeklētājus terties tajā tērpā, kas viņam saistās ar veiksmi un panākumiem. Es jau, man liekas, kādu pusgadu zināju, ko es gribēšu vilkt. Un es no 5. elementa ir tāda meitene Lilo. Un man kaut kas ļoti iedvesmoja šajā tērpā. Un man liekas, tas visvairāk tā kā asociējās man ar šo tēmu. Es vēl neesmu izdomājis, nav bijis laika jāstrādā. Sliktākā gadījumā man skaps ir kādiem 5-7 no iepriekšiem gadiem. Tā kā var arī paņemt no turienes. Karnevāla apmeklētāji varēs līksmot, baudot mūziku, performances, kino un dzeju. Mūziķu vidū būs atšķirīgi žanru pārstāvji. Tajā skaitā Ainārs Mielavs, Rolands Čē, Alejas un citi. Tā ir pieredze. Pieredze par kaut ko savādāku, jo mūsdienās ļoti daudz kas nonivelējas un kļūst ļoti vienāds un garlaicīgs ar visu šo kompjūta un ražošanas laikmu. Un šeit ir tā pieredze par kaut ko citu nekā ikdiena. Ieskatu karnevāla burvības uzbūršanā guva un zvejniece un Edgars Bīte, Latvijas televīzija.